Un ja vien jums ir pa rokai maciņš, tad ielūkojieties tajā un paskatieties, vai jūs tur redzat 2 eiro monētu. Un ja vēl jums ir paveicies, un tā ir ar Latvijas simboliku, piemēram, kā man rokā šis ar stārķi vai varbūt ar uzrakstu Vidzeme, tad ja vien nav spiesta lieta, pieturiet to un neizlaidiet no rokām, jo, kā saka eksperti, visticamāk šo monētu vērtība tikai pieaugs. Agrāk daudzi no mums kolekcionē latus, jo uz monētām bija interesanta Latvijas simbolika. Kā zināms, arī uz eiro ir Latvijas simbolika. Tomēr kādam mūsu skatītājam ir radies nērtais jautājums, vai šīs monētas arī apgrozās veikalā un kā pie viņām tikt ievēlaties to savā kolekcijā. Kāds mūsu skatītājs ziņās redzējis, ka banka izlaidusi jaunu Vidzemes novadam veltītu 2 eiro monētu. Cerējis, ka drīz vien to ieraudzīs savā makā, taču nekā. Pagājušajā gadā viņi bija, rādīja pa televizoru, iznāca, teica, ka līdz 100. Gada dienai visu 2 eiro monētas būšot izlaistas, bet tā es vairāk neredzu šogad vairs, laikam kaut kur pazdušu. Nu, viņa solīja pa Latgali, ka būšot un pa Kurzemi un pa Zemgali. Tā viņa solīja, bet nav nekā. Mēs jau uzsākām tādu sēriju, kur monētās pārdzimst Latvijas novadu ģērboņi. Pagājušā gadā Vidzemes novads tika pie savas 2 eiro monētas. Šogad līdz gada beigām vēl gaidāmas ir Kurzemes un Latgales monētas, savukārt nākamgad Zemgales monēta. Kolekcionāram vēl mazliet jāpaciešas un drīz būs arī monētas ar pārējo novadu ģērboņiem. Tomēr uzsākot monētu kolekcionēšanu jāņem vērā, ka ir 2 veidu monētas. Vienas, kas speciāli tiek kaltas kolekcijām un parastās, kuras tiek laistas apgrozībā. Mēs izdodam arī ļoti interesantas monētas, kolekcijas monētas un piemiņas monētas, un faktiski tas jau ir kļuvis par tādu tā kā atsevišķu mākslas žanru. Un šīs monētas tādu kā miniatūri mākslas darbi. Piemēram, ir Ziemassvētku kaujām veltīta monēta, Latgales Latviešu kongresa 100. Gadā veltīta monēta. Mēs esam uzsākuši saktu sēriju monētas, nākamgad ir paredzētas vēl vairākas interesantas monētas. Tostarp arī monētā pārdzims bērnu zīmējuma konkursa laureāts, labākais darbs, kur bērni tika aicināti zīmēt savu novēlējumu valstī 100 gados. Dažas Latvijas kolekcijas monētas ir kļuvušas par diezgan lielu retumu un tās medī kolekcionāri visā pasaulē. Tad kaķi bija tāds interesants gadījums, kad ar lielu tirāžu monētu vienkārši ātri bankā pazuda un tā joprojām nemaz nav atrodama tik vienkārši. Nu, daudz cilvēku joprojām meklē un tā cena ir diezgan liela, tāpēc, ka ļoti liels pieprasījums tieši no ārzemēm ir. Mūsu kolekcijas monētas ir ļoti atzinīgi novērtētas visā pasaulē. Katru gadu faktiski mēs saņemam dažādas balvas, apbalvojumus. Tostarp esam arī saņēmuši šo vispasaules monētas Oskaru par mūsu Latvijas monētu, tāpēc, teiksim tā, kolekcionāru vidē viņas ir ļoti pieprasītas. Tomēr ne jau visi ir kaislīgi kolekcionāri, kuri monētas meklē bankā vai numismātikas salonā. Daudzi sava prieka pēc kolekcionē monētas, kas nejauši nonākušas viņu rokās. 2 eiro monētas šobrīd, man liekas, Eiropā ir viss populārākā tēma, ko cilvēki rāja. Nu, teiksim, apjoma ziņā, daudzuma ziņā, ko iespējams, tad tā ir tāda karstā tēma šobrīd, ja, ko ļoti daudz krāja. Teiksim, tie, kas krātās 2 eiro monētas, viņi meklē visas, nu, viņiem vajag tur gan Latviju, gan Lietuvu tagad, jā, un tās iepriekšējās visas valsts. Tāpat kā šeit cilvēki krāja arī attiecīgi tur Itālijas, Francijas, Vācijas un visas citas 2 eiro monētas, tāpat tās tur to cilvēku ir vēl vairāk un meklē arī mūsējās. Ja Latvija apgrozījās tikai Latvijā, tad eiro klīst pa visu Eiropu, un tas arī ir iemesls, kāpēc nevienmēr jūsu maciņos ir eiro monētas ar Latvijas simboliku. Tās 2 eiro monētas, nu mēs tā kā katrai valstī ir kaut kāds daudzums, ko viņas drīkst kalt, nu, ar šīm te monētām. Un viņas sajaucoties kopā, teiksim, ar Vācijas, kur tie apjomi vai Francijas ir daudz lielāk, tas monētas vienkārši, nu, izšķīst, nu, tajā daudzumā. Un tad tādēļ viņas varbūt tās ir tā, ka cilvēki, kas saņemot bieži vien 10 monētas saņemot, nu, teiksim, atlikumā neviena var nebūt arī Latvijas. Ja vēlaties veidot savu eiro kolekciju, uz kurām ir attēlota Latvijas simbolika, tad rēķinieties, ka veikalā atlikumā diez vai jums izdos visas šeit iznākušās monētas, tāpēc droši varat doties uz banku un tur iegādāties monētas savai kolekcijai.